Re, viss ēters ir te! Rīgā sākti jaunā Brassas tilta būvniecības darbi. Tas ir viens no Meža parka un Čiekurkalna savienojumiem ar pārējo Rīgu. Būvnieki un domas amatpersonas sola celtniecību pabeigt līdz nākamā gada dziesmu un deju svētkiem. Un turpina Vitāna Strate. Brassas tilta remontdarbi sākti pirms vairākiem gadiem, 2019. Gadā, kad esošo tiltu iecerēja atjaunot. Taču tagad saprast, ka tilts tomēr ir pārāk sliktā stāvoklī, tāpēc to plānots ar laiku nojaukt un te blakus vietā izbūvēt jaunu. Šajā spraugā starp esošo siltumtrasi un esošo estakādes daļu tiks izbūvēta jauna estakāde. Vienā virzienā. Tā estakāde būs virzienā no Meža parka uz centru. Rīgas tiltu izpilddirektors rāda, kad estakāde būs gatava, uz to pārslēgšot arī sabiedriskā transporta kustību. Tikai pēc tam veco tiltu nojauks, lai tā vietā būvētu otru estakādi ar satiksmi pretējā virzienā no centra uz Meža parku. Kamēr būvēs jauno tiltu, vecā drošības stāvokli uzraudzīs šādas iekārtas. Svarīgākais un nozīmīgākais darbs šeit ir urbtopaļu un pamatu balstiem izbūvē, kas arī saistīts ar nopietniem riskiem, kur mēs visvairāk skatīsimies monitoringa rezultātus. Nākamie soļi – visu pamatu izbūve, balstu būve un laiduma konstrukciju izveide. Lai gan automašīnām un kājām gājējiem tilts ir slēgts, sabiedriskais transports kursē turpinās. Šobrīd nav paredzētas satiksmes organizācijas izmaiņas, bet plāns B ir gatavs. Ja monitoringa rezultātā mēs konstatēsim, ka ir nozīmīgas izmaiņas, mums ir jāslēdz tilts, un tajā brīdī mēs organizēsim satiksmi droši vien caur šo dzelzceļa pārbrauktuvi, kas ir izbūvēta speciāli saistībā ar šiem ielgušajiem ceļa darbiem. Kopā Brassas tilta būvniecība izmaksās vairāk nekā 13 miljonus eiro, un to plānots pabeigt nākamgad līdz dziesmu svētkiem. Vitāna Strate, Kristaps Domrovskis, Latvijas televīzija.